Čau visiem! Paldies par pieteikumu. Patiesībā ar Teslu ir tā, ka mums ātrākā Tesla uzrāja līdz 103,1 sekundē. Un tad ir 4,4 sekundes un 5,8. Līdz ar to tas ir diezgan liels kosmos. Jā, lai pirms es sāktu stāstīt par pašu Oxdrive, tad īsumā, ko es vispār esmu darījusi līdz šim, kopā ar partneriem mēs attīstījām ūdens zīmolu Amrita, un tas bija pirms Covida un ļoti aktīvi mēs darbojāmies Amerikā, mēģinājām to ievest tur, kas it nemaz nebija grūti, un diemžēl Covids arī izbeidza mums šīs mēģinājumus. Pēc tam tāds lielākais, ko jūs droši vien zinat, ir CityB. Tad es biju CityB country manager, tātad reģionālā vadītāja, ievedu šo uzņēmumu Latvijā un no nulītes uzbūvējām līdz tādam, kā tas bija 2021. Gadā. Nu, lūk, un tad mēs nonācām pie tā, ka es arī gribēju kaut ko savu. Es jau biju mēģinājusi dažas uzņēmumus. Tie nebija sanākuši vai tie nebija līdz galam tas, ko es gribu, jo nu, tu pamēģini vienu, pamēģini otru un saproti, nu vienkārši nav. Kaut kas tevi neaizdrauj tajā līdz galam. Un es sapratu, ka man ļoti, ļoti patīk mašīnas un īpaši ātras mašīnas. Un skatoties uz nākotni, mēs sapratām, ka nu, nākotnē tām ir jābūt elektroauto vai kam līdzīgam. Un tad paskatoties uz tirgu, kas tad ir tas, kas šobrīd ir ātrs un elektro, un bija skaidrs, ka tā ir Tesla. Tad nu līdz ar to tajā 2021. Gadā, kopā ar vēl šiem te trim puišiem, ko jūs tur redzat, mēs sēdējām pusdienās pie galda un vienkārši brainstormojām, runājām par visu ko, par the most ridiculous ideas. Un tad īstenībā tas, kurš ir kreisajā pusē augšā, bija puisis, kurš Juhans no Igaunijas. Mēs visi absolvējām vienu augstskolu un viņš pateica, kā būtu, ja mēs uztaisītu karšēringu ar Teslām? Un tajā brīdī es vēl biju CityB uzņēmumā un mēs pasmējāmies par to, ka nu būtu jau forši. Un nākamajā dienā mēs sarakstījāmies un sapratām, let's do it. Tā, ka tur nebija nekāda milzīga plānošana, tas bija burtiski pie pusdienu galda, tapa ideja un skaidrs, ka tā jārealizē. Un tad mēs mēģinājām sazināties ar Teslu. Tuvākais, cik mēs tikām līdz Teslai, bija Elon Musk viens no asistentiem. Viņiem ir viņu ļoti daudz, un tas bija pats tuvākais. Un tas īsais stāsts, kādā veidā mēs līdz viņam tikām, ir, ka es biju nominēta Forbes 30 zem 30 kategorijā, un viņiem ir tāda konference, kas ir online, tātad visām valstīm, visi, kuri bijuši nominēti. Un viena no runātājām bija SpaceX viceprezidente. Un viņa stāstīja par to, cik ļoti viņi priecājās, ka šeit ir šie jaunieši, un īpaši tur bija par sievietēm, ka viņi ļoti viņus atbalsta. Un es tajā brīdī izdomāju, ok, es pamēģināšu vienkārši viņas vārds, punkts uzvērts, at spacex.com. Un aizgāja, tas bija viņas ēpasts, un es viņai nosūtīju, un viņa atbildēja, pievienojot CC, tātad Elon Musk vienu no asistentiem. Un viņš savukārt mums iepazīstināja tālāk ar Eiropas headquarteru vadītāju, long story short, nekas no tā nesanāca, viņi nebija gatavi vispār sadarboties, negribīja gatavi dot nekādas atlaides, viņiem pa lielam pilnīgi vienalga, kas mēs tur esam, mēs kaut kādi tur maziņi, kurš vienvārds sakot, pilnībā mums atteica. Bet stāsts bija interesants, kā tikt līdz viņiem. Un tad mums īsumā īstais darbs sākās tieši pēc šīs, visa gan mēs parunājāmies ar Teslu, sapratām, tur nekas nebūs, ar viņiem sastrādāties nevarēsim. Un tātad mums vajag naudu. Mēs izreitinājām, ka apmēram mums vajag 500 tūkstoši, kā minimums, kas ir equity, saucamais, ka tev iedod naudu to, kas ir kā uzņēmuma kapitāls. Un tad mums vēl vajag apmēram 2,5 miljonus priekš automašīnu iegādēm. Bet tas ir pirmais finansējums. Skaidrs, ka mums vajag daudz vairāk. Kā parasti, ka tu ej pie investoriem, tu rādi ideju. Tu rādi savu MVP, kas ir tātad minimum viable product, kas ir tātad pats minimums kaut kāds makets, ko tu var nodemonstrēt, ka tas strādā. Nu, mūsu gadījumā mēs nevaram nopirkt vienu Teslu un nodemonstrēt, ka karšērings strādā ar vienu Teslu un viss ir skaisti. Skaidrs, ka tas mums nederēja. Mums nācās vienkārši iet un stāstīt kā ideju un teikt, jā, es strādāju tajā nozarē, es visu zinu, viss būs labi, trust us. Tāpatās, kā tad atrast tos investors? Ir tā, ka īstenībā nauda ir arī Latvijā, bet bieži vien tie cilvēki, nu, viņi nestaiga apkārt, nesaka, hei, man ir nauda, es labprāt investētu jūsos.
Un tur mēs ieslēdzām visus iespējamos kontaktus. Tātad mana čoma mamma mācījās pamatskolā kopā ar viena milzīga Latvijas uzņēmuma līdzīpašnieku. Un es prasīju čomam, vai viņš nevar sarunāt ar savu mammu, ka viņa sarunāt savukārt mums satikties. Un viņa to izdarīja, un tiešām mēs satikāmies pie viņas mājās, ēdām zupu un stāstījām par šo lielisko ideju. Diemžēl beigās viņš mūsos neinvestēja, bet nu, tas bija tas, kā mēs gājām pie visiem investoriem, ka tu eji cauri savai telefonu grāmatiņai un vienkārši skaties, kur kāds kādu varētu pazīt. Skaties LinkedInā, vai nav kāds, kas kādu citu pazīst un tevi var iepazīstināt. Un vēl viena svarīga lieta ir, ka mēs izmantojām līgumus, ko izmanto Bolt, kas tātad, kā mēs zinām, ir unicorns, un citi uzņēmumi tātad par investīcijām, bet ļoti bieži šie citi investori, viņi negribēja mums noslēgt līgumu un iedot šo naudu tādēļ, ka viņi gribēja līgumu, kas būtu viņiem draudzīgs. Bet mums vajadzēja līgumu, kas tiešām būtu draudzīgs visiem investoriem, un arī mēs nezaudātu tajā brīdī. Tādēļ tas ir taisnība, ka bieži vien darījumi beidzas pie juristiem. Šis viss process aptuveni aizņēma 8 mēnešus. 8 līdz 9 mēnešus, kad mēs bija ups and downs, bija brīži, ka mums likās, ok, we will not pull this off, ka nebūs nekāds Teslas karšērings, mums nebūs naudas, mēs labākajā gadījumā varam kādus 50 tūkstoši savākt. Bet mēs viens otru ļoti motivējām par to, ka nē, būs ok, būs ok. Un tā nu beigās 7 investors vēlāk. Mēs dabūjām investors no Latvijas, Igaunijas un no Austrijas. Mēs pārliecinājām mūsu sistēmas piegādātāju, jo tātad mēs aptām, mēs nevaram tajā brīdī uzbūvēt pašu savu aplikāciju, mēs ņemam saucamo white label, kuri mums izstrādā, visu mēs pārliecinājām, ka viņiem ir jāinvestē mūsos, ka rezultātā mēs esam viņu klients, bet viņi mums iedeva no sākuma naudu, lai attiecīgi mēs samaksātu pēc tam viņiem par šo sistēmas izveidošanu. Liela problēma bija auto iegāde, kad mēs sākām sapratām ārprāts, lai tu pasūtītu mašīnu no Teslas, tev ir jāgaida ilgstoši, tur gadu tu vari gaidīt, bet mēs apsolījām investoriem, ka mēs pēc pusgada jau launčosim, ka būs bizīts, un mēs saprotam, mēs nevaram dabūt mašīnas, un tad tas, ko mēs darījām, mēs gājām vienkārši visos portālos, pirkām no Vācijas mazlietotas mašīnas, dzinām viņas tur pa vienai pilnībā krāvām virsū, un līdz ar to, ja tu atvedi tikai pāris mašīnas, tad tu viņas arī nevar ielikt uzreiz karšēringā. Tad mums atbrauc pirmais treilers ar 7 mašīnām, nu, un ko tālāk, ko mēs ar viņām darām tajā brīdī. Mums jāpasaka investoriem, ka šis, mēs tērēsim šobrīd naudu, bet mašīnas stāv. Un tad tas, ko mēs izdomājām, ir, mēs izveidojam ātri mājaslapu, kur mēs izīrējām pilnīgi kā parasta kaut parasta noma. Tev ir jāatbrauc pie mums, jāparaksta fiziski līgums, jāsamaksā nauda pirms brauciena, jāatgādā mašīna atpakaļ konkrētā lokācijā. Nu, vienvārds sakot, tāda klasiska, savā veidā vecmodīga noma, pilnīgi ar visiem papīriem. Bet tas strādāja. Mēs nolīmējām vienu Teslu ar šo te banneri, ne, bet domēnu, un mums bija nevienas citas reklāmas, un tas nostrādāja. Cilvēki sāk parādīties, bija word of mouth, kas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, ir word of mouth. Ja tu apkalpo savus pirmos 3 klientus un vienkārši perfekti, ticiet man, tā kā viņi stāsta tālāk cilvēkiem. Tur bija tik stilīgi, tik foršs servis, un tā mēs dabūjām aizvien nākamos, un līdz ar to, kad mums jau bija kaut kādas 22 mašīnas, tad mums viņa lielākā daļa bija nomā ārā. Nu, lūk, mums vajadzēja launčot mūsu bizīti 15. martā. Pienāk 15. marts, mēs neko nelaunčojam, mums nekas nav gatavs. Tad mēs teicām, ka 30. maijā, pienāca 30. maijā, mums nekas nav gatavs, mēs nevaram launčot nekādu biznesu. Un tad beidzot 30. jūnijā mēs to izdarījām ar lielu atklāšanas pasākumu. Bet ar visu to, ka mēs launčojām, mums App Store nestrādāja. App Store stundu pirms oficiālā launča pasākuma atsūtīja atteikumu. Tur pilnībā bezjēdzīgas lietas bija, ko pēc viņa atteica. Daļa auto bija vēl pie klientiem, līdz ar to mēs viņus nevarējām dabūt atpakaļ uz launču. Mēs nolīmējām 2 auto kā reklāmu, un mums atnāk auto atpakaļ, un kā jūs redzat, mūsu zīmols ir OX. Mums atnāk atpakaļ mašīna, kas ir tā kā tā ir diena rīts, un mašīna ir XO. Un ne, nu, diezgan forši, XO, XO, bet nu, tas īsti nav mūsu zīmols. Un tu, protams, ved atpakaļ, un tad, lai uzaicinātu cilvēkus, mēs fiziski manuāli izsūtījām 800 ielūgumus, kas ir Paintā,
es katrā ielūgumā rakstīju cilvēku vārdu, uzvārdu peintā, tā kā ieliku iekšā, saglabāju, izsūtīju. Tā vairāk kā 800 cilvēkiem, jo mēs gribējām tā, lai tas ir liels baz un cilvēki par to runā. Nu, un tad ir pats launču pasākums, kur tieši tāpat mēs šādi stāvējām uz skatuves, stāstījām, jo mēs to launču gribējām, nevis, ka mēs vienkārši noliekam mašīnas uz ielām un mēdījos aiziet ziņas, bet mēs gribējām kā tādu veselu pasākumu. Nu, ziniet, līdzīgi kā Elons Musk, ka viņš stāsta par jauno automašīnu, tad mēs gribējām nedaudz pakopēt, un mums tiešām izdevās, mums bija riktīgi ballīti, un par to mēs arī visu paši organizējām. Tā kā mums bija jāmēģina ietaupīt naudu, tad, protams, mēs tērējām cik vien maz iespējams un mēģinājām sarunāt visādus barterus. Ļoti labi ir barteri, jums ir labs servis, labs produkts, ļoti daudzi piekrīt tomēr apmaiņā pret to, ka, hei, tev būs uz vīkendu Tesla, tu mums, piemēram, izdari ABC, un tas strādā. Un šādas izskatījos naktī, kad mums bija beidzies launch, tad bija burtis tā kā spēka izsīkums, jo mēs praktiski nebijām gulējuši, varbūt kaut kādas pāris stundiņas. Un mums sākās, tātad 6 no rīta mēs tajā launch dienā sākām strādāt, beidzās pasākums un mums sāk zvanīt klienti. Vienvārds sakot, aplikācija nestrādā, viss uzkarās. Nevar atvērt durvis, nevar pabeigt braucienus, nepareizas maksas, mašīnas nerāda pareizu lokāciju aplikācijā. Nu, viss ir vienvārds sakot slikti tajā naktī. Un tad lielāko daļu no nakts mēs pavadam vienkārši ceļot telefonu augšā, jā, lūdzu, un mēs saprotam, ka mēs nevaram pat atrisināt tajā brīdī tās problēmas. Un tad mums bija no rīta jau 8:30 sapulce ar izstrādātājiem, kur viņi ātri ķērās pie darba, lai salabotu tās lietas. 11:00 mums bija jābūt jau TV tiešraidē vienā krievu raidījumā LTV, un es nerunāju krieviski, tā kā mana krievu loda ir tik slikta, bet man likās, būs jautri, nu bija ļoti jautri, nu tā, ka tiešām ļoti jautri, jo es 3 vārdus latviski, divus krieviski un divus angliski, un beigās tie raidījumu vadītāji saprata, ka viņi nesaprot vispār, ko es runāju, bet bija ļoti smieklīgi. Viņš vēl ir pieejams internetā šis raidījums. Nu, lūk, un tad beigās mēs nonākam pie tā, ka ir šodiena. Mēs esam jau 4 mēnešus tirgū, mums ir 45 mašīnas šobrīd. Cilvēkiem ļoti patīk. Kāršērings kā tāds ir diezgan sezonāls. Vasarā ir praktiski visas mašīnas ir off, uz non-stop. Tad uz rudeni ziemu cilvēki sāk izmantot kāršēringu burtiski komjūtam. Tātad no A uz B, no mājām uz darbu, no darbu uz veikalu, no veikalu uz treniņu, no treniņa mājās un viss. Un tātad tie ir mazi braucieni. Līdz ar to šobrīd beidzot mašīnas ir pieejamas aplikācijā, jo vasaras laikā bija tā, ka mums zvanīja cilvēki un teica, hei, jums tā kā aplikācija nobrukus, nevienu mašīnu neredz. Un sīsumā bija tādēļ, ka vienkārši, ja vasarā cilvēks paņem mašīnu, tad minimums viņš tur uz dienu vai divām vai trijām. Un tad, protams, ja tev ir nu, tur 22 mašīnas, tad nu, ir cik ir. Bet jā, šīs ir manas beigās atziņas. Pēc visa mūsu piedzīvotāja jau kopā ir sanākuši apmēram 2 gadi, tā kā kopā līdz šai dienai, kad mēs esam nonākuši. Un skaidrs ir viens, nav tāda nevaru, ir negribu, citas prioritātes, gribu darīt kaut ko citu, bet nu nav tāda nevaru. Ir varbūt slinkums, jā, fair enough. Komanda ļoti svarīga, jo ir brīži, kad tiešām likās, nu nebūs, nu, tā, nu varam aizmirst, šitā ideja nebūs, mums nesanāks, naudas nav, nekā nav, bet vienmēr ir tas otrs, kurš tev uzreiz tajā brīdī pasaka, ai, nu davai, pamēģinam vēl vienu reizi, un nākamajā reizē viņš ir down, un tad tu esi tas, kurš viņam pasaka, nu davai, pamēģinam to vēl vienu reizi. Nekaunība, nedaudz vajag to, bet tur ir jābūt tādam gudram, tu nevar kļūt iedomīgs un tāds, nu, kā pāri, tā kā ir tas teiciens, kā pāri līķiem, bet tev ir jābūt bišķiņ nekaunīgam. Tu nevari kautrēties un domāt, ai, no ko tad par mani padomās. Nu, nē, par to nevar domāt. Tev ir jābūt nedaudz nekaunībam. Nauda ir Latvijā. Ļoti bieži cilvēki domā par to, ka, ai, nu kādi jēgta man vispār kaut ko uzsāk. Ne te ir investīcijas, ne te cilvēkiem ir nauda. Nē, nauda ir. Vienkārši mēs esam... mums ir jāmaina tas mindsets, tā domāšana. Tā, ka mēs to izmainam, mēs ieraugam, ka īstenībā ir gan iespējas, kur investīcijas dabūt, jo ja tev visu laiku atsaka, nu tad varbūt padomā, varbūt kaut kas nav kārtībā produktam. Un vienmēr prasi, ja kādam tu prasi naudu investoram, viņš saka, nē, paprasi, hei, viss kārtībā, paldies, es saprotu, es varu uzzināt, kādēļ, nu tīri, lai es varu uzlabot savu produktu, savu servisu, vienalga, kas tas būtu. Ridiculous at first. Lai vai cik jums liekas tā būtu stulba ideja, sakiet to, izmēģiniet to, rakstiet uz papīra, jo tieši no tā, ka tev ir nenormāla stulba ideja, un tu saliec pašu trakāko ideju kopā,
tu vari sākt šķetināt tā kā atpakaļ gaitā, kāpties, līdz beigās tev var būt nenormāli kruta ideja. Un outlast temporary, tad tas ir, ir brīži, kad liekas tā kā ārprāts, nu kaut kas tik traks, tur nezinu, vai tas ir kaut kas personisks, vai tas ir biznesā, viss pāriet, lai vai cik kaut kas būtu traki, lai vai cik būtu grūti, lai vai cik būtu smagi vienalga, kurā jomā tas pāriet. Tā kā nevienas tā kā, sliktās lietas nav mūžīgas. Viņas var būt garākas, īsākas, bet viņas nekad, nekad nepaliek uz visu mūžu. Līdz ar to taisnība ir, ka absolūti viss ir tavā galvā. Mums bieži liekas, ka par mani droši vien tu runā to un to, pasties, kā tie uz mani skatās. Un tie cilvēki tajā brīdī domā tieši to pašu, kā viņi uz mani paskatījās. Un tad rezultātā šie cilvēki divi nesarunāja savā starpā, jo viņi ir viens uz otru jocīgi paskatījušies. Līdz ar to viss ir mūsu galvās. Nu, lūk, tas arī viss. Paldies jums! Apausīgai, paliekam. Es viski ieskriešu. Prieks redzēt arī sieviešu runātājus uz skatuves šodien nav bijušas. Es esmu pirmās? Jā, kāpēc tev tā šķiet? Vau, superīgi! Varbūt tev ir kāds ieteikums tieši dāmām, kas klausās, jo man liekas, dāmas kautrīgākas ir. Kā tu to pārvarēji? Nu, grūti, bet es teiktu, es domāju, ka nav kautrīgākas dāmas. Man liekas vienkārši, ka bieži vien tās tēmas ir par kaut kādām tehnoloģijām, un vienkārši šī sievietes varbūt retāk ir tehnoloģija jomā iekšā. Es domāju, ka tas varbūt ir tāds, nu, jo pārsvarā vienkārši džekiem vairāk interesē, un tad, ja nezinu, tur ir kaut vai vakants uz kaut ko, tad vienkārši piesakās 10 džeki un viena meitene. Un tad, zin kā, nu, tad tev ir jākonkurē vēl ar 10 cilvēkiem. Domāju, ka tur varētu būt tā, Štela. Nu, tagad tev būs jākonkurē, man šķiet tikai ar vienu. Mums nekad ir brīvprātīgi, ko es panācu tālāk, kurš ir gatavs. Valdis ir kaut kur tur vispār. Jūs varat rokas necelt. Valdis ir kaut kur tur. Es speciāli aizgāju bišķi tālāk. Jā. Nākam skatuvi. Ar aplausiem, ar aplausiem. Jā. Tev būs konkurente. Ketija, jā? Ketija, lūdzu, skatuvis, Ketija būs tava konkurente. Mēs minēsim automašīnu markās. Jā. Čau. Ko tad citu vēl? Tad mums rādīsies augšā, mums ir viens zvaniņš, līdz ko jūs saprotat, ka tā mašīna zvana zvaniņu. Jā? Tad būs jāskatās tur, jums kaut kā ērti laikam šajā pusē jātnāk, vai ir sāniņu, vai kā jums ir ērtāk. Tad mums rādās marka, jūs zvanat zvaniņu, jūs atpazīstat, tad saucat. Bet marka vai, nu tā kā tev konkrēts modelis jānosauc vai tikai marka? Tikai, tur būs logo. Okay. Būs diezgan viegli, man liekas. Es, ka būs diezgan viegli. Ok, atbalstam nedaudz, jā. Ok, labi. Būs labi. Kopā, ja kas varēsiet teikt priekšā, bet es domāju, ka zinās. Labi, pirmais. Fords. Piedodas bija ātrāk. Ok, Fords. Kaut kas teica Opels, es redzēju. Ok, labi, otrais. Nē, uz Airburta. Renault, sīt sauc par Renault. Ir arī Renis, labi, trešais. Tesla, labi. Viņi nepaspēju, nezināju. Labi, ok, ceturtais. Nu, jūs varat klausīt. Tur saka Lada. Lada? Jā. Yeah. Lada! Jā, aplausi visiem, kas palīdzēja. Piektais. O. Škoda, labi. Sestais arī, man liekas, ka viegls. No. Toyota, labi. Ļausim. Šis būs grūts, es arī nezināju. Labi, nākamais. Buik? Nē. Palīdzam. Tas, ka nezinu. Kas? Great Wall, tieši tā! Jā, tie, kas nezināja. Es šito ieguglēšu. Viņa zināja. Es neatbildu par rezultātiem vai patiesību. Labi, nākamais. Dojamies beigām. Volkswagens, jā. Mums jau neizšķirts ir. Labi, pēdējie trīs. Šis. Dodge, jā, labi. Priekšpēdējais. Maserati, jā, labi. Un rezultāts ir neizšķirts.
Līdz to pēdējais jautājums 11. Un kas šī ir pa automarku? Kāds saka Mazda? Infiniti! Aplauzi uzvarētājai! Nē! Labi, paldies! Jums tur ir jāiet uz 306 šameru, un tur arī balviņas vēl ir, jā? Es arī viss? Jā, tev arī, brīvs. Lielas paldies! Kaut kur palīgi. Aplauzi Egijai!